Šobrīd gan no rīta mākoņu debesīs ir visai daudz gaisa temperatūras svārstās no plus 3 grādiem jūras piekrastē līdz mīnus 1 grādam valsts galējos austrumos. Un tā kā vējš ir lēns līdz mērens, tad vietām arī sabiedzējusi migla un dūmaka. Dienas laikā debesis gan skaidrosies, diena būs saulaina, lielākoties arī sausa un gaiss iesils vietām pat līdz plus 6, plus 8 grādiem. Un siltāka diena ir gaidāma tieši Zemgales pusē. Arī Rīgā diena būs gaiša, silta, saulaina, gaisa temperatūra sasniegs plus 5, plus 6 grādus, vairāk mākoņu būs no rīta, bet dienas laikā arī galvaspilsētā debesis skaidrosies. Un turmākajās dienās laikapstākļi gan pakāpeniski jau sāks pamainīties, mākoņu debesīs kļūs vairāk, sagaidīsim vairāk arī nokrišņus un pastiprināsies vēži, bet sliktākie laikapstākļi, bīstamākie laikapstākļi ir gaidāmi tieši nedēļas nogalē, kad ir gaidāms gan stiprs sniegs, gan putenis, gan arī brāzmains vējš. Gaisa temperatūra arī pazemināsies un svētdienas naktī vietām gaisa var atdzist pat līdz mīnus 8, mīnus 10 grādiem. Līdz ar to noteikti jāņem vērā, ka ziemai raksturīgi laikapstākļi turpināsies gan nedēļas izskaņā, gan arī nākamās nedēļas.